Mums jārunā par izrādi. Jā. Par dzīvi. Kādās krāsās jūs raksturot savu izrādi, filmu, darbu? Izrādi. Kādā krāsā tu raksturot mūsu izrādi? Melnā krāsā. Ko krāsaini? Ļoti krāsaini. Visas debes krāsas. Un plus melna. Nu, melns ir fons. No melns pirmais. Un tad tur izceļas visas tās krāsas. Jā. Bet tas ir pamats. Melna krāsa ir pamats šai izrādē. Un viss pārējās. Labus, tev būtu jautājums. Ja jūs atnāktu uz savu izrādi filmu notikumu un būtu neapmierināts par redzēto, kā jūs to aprunātu? Ar ko aprunātu? Nu, izdomā. Nu, nesanāca. Vienkārši teikt, ka nesanāca. Es nezinu, ko tu teiksi. Tu visus nosēdināt un pateikt, ka nesanāca? Es teiktu, nākamreiz būs labāk. Mums ir divas izrādes. Jā. Nē, es noteikti pateiktu labās lietas, numur viens. Bet ja nebūtu labo? Būtu labās. Vienmēr var atrast kaut ko labu. Jā. Kaut ko labu es pateiktu, un tad es pateiktu sliktās lietas. Sākt ar labo. Tu teiktu, jā? Jā. Spēc. Nu tā, analīzē, tā mierīgi un tā pieklājīgi. Rīt mēs varam izdarīt labāk. Bet tagad man tev būs viens filozofisks jautājums. Ko jūs meklējat? Dzīves jēgu. No pieeja. Tu nevar atrast. Un ko tu meklē? Prieku. Lodzu. Ja tev piešķirtu bezlimita budžetu nākamās izrādes īstenošanai, ko tu iestudātu? Es iestudētu. Noteikti kaut kādu oriģinālu darbu, kaut kādā plašumā, kaut kur ārā, ar daudz gaismiņām un salūtu, un daudz vietas skatītājiem, un, nu, un varbūt kādā debes skrāpī tomēr arī, un es nezinu, tas ir pārāk sarešķīts jautājums. Man liekas, tas vienmēr ir, nu, jebkur, nu, nu, visas idejas savas, nu, es tagad nestāstīšu. Un tu? Nu, es noteikti izvēlētos ļoti lielu talpu. Milzīgu talpu un ļoti daudz vizuālām lietām, kuras nevaru parasti atļauties. Jā, kaut kādus ekrānus to darbos. Pat ne ekrānus, visādus kaut kādus tādus, nu, manas mīļākais materiāls plēvis, kaut kādus tādus nenormāli krūtas lietas, ka tur, nē, es to es zinu, bet ir arī tādas dārgās. Tici man. Dārgās tad, plēvis. Jā, tad ir kaut nenormāls gaismas. Visādas projekcijas, viss kaut kas tāds man būtu laikam. Vai ir grūti uzrakstīt aprakstu savai izrādei? Un kāpēc? Vispār ir diezgan grūti noformulēt tieši domu tā īsi kodolīgi konkrēti, jo tā radošā ideja, viņa ir tāda bieži vien nesaķerama un nesataustāma un līdz ar to tas ir ļoti labs treniņš, man liekas, māksliniekiem, radošiem cilvēkiem mēģināt noformulēt domu tā, lai arī citi to saprastu. Jā, un droši vien nepateikt pa daudz. Arī, jā. Nu, atstāt to intrigu. Tā ar savu veidu, man liekas, kaut kāda dramaturģija, arī apraksts ir dramaturģija, kurā vajag kaut kādu āķi un kaut kā tomēr nepateikt pa daudz un visam jābūt līdzsvarā. Vai kāda tava personīga pieredze rezonē ar jūsu radītās izrādes filmas darba saturu? Runājam par Frankensteina kompleksu šobrīd. Nu, noteikti. Man liekas, nav iespējams uztaisīt darbu, ja tev nekas nerezonē ar to darbu. Es nezinu, kura konkrētē. Man ir kaut kā, nu, Frankensteina kompleks ir par mākslīgo intelektu un tā kaut kāda cilvēciskas lomas pārņemšanu, intelektu, un droši vien manī arī ir kaut kādas bailes zaudēt kontroli, kas ir šajā darbā no dramaturga puses, es domāju, ko es pamanu, un tās varbūt bailes ne tikai no tā kā, kaut kādām tehnoloģijām, tās varbūt bailes zaudēt kontroli ikdienā, nezinu, kad man, piemēram, man balkas sēkšu prātā vienu dienu, un tas ir tieši līdzīga tēma, un vispār par cilvēcības faktoriem, man liekas, tā ir tēma, kas man rezonē tajā darbā par to, kā mākslīgais intelekts redz cilvēku, jo viņš savā veidā spoguļo cilvēku. Jā, tā spoguļošanās tēma, tā ir ļoti, man liekas, mēs pamanām, kādi tad mēs esam. Pastāsti, kāda būtu ideālā festivāla patriarha rudens atklāšana? Oh!
Salūts. Salūts. Gaismu šovs. Jā. Nē, man liekas, ka galvenokārt, varbūt ne pat par atklāšanu, es iedomājos pirmais, es vairāk iedomājos tieši par sarunām savā starpā. Nu, kas ir pēc tās svinīgās, pompozās, iespējams, atklāšanas, kad ir foršas sarunas par mākslu, par kultūru, par kaut kādu izaugsmi, uz ko mēs ejam, ko mēs vispār gribam redzēt teātrī. Šeit uz vietas un mākslā. Ko mēs meklējam? Jā. Jā. Man liekas, viņai jābūt ir ideālai atklāšanai, jābūt iesaistošai, ka nav tieši tās sajūtas, ka ir kaut kas pompos. Bet man tāda sajūta par atklāšanai. Jā, vispār. Bet tad viņai vajadzētu iet kontrastā un kā būt sajūta, oh, es arī veidošu šo atklāšanu. Un ka viss ir tādi iesaistīti. Un tad visi grib sākt runāt. Nu jā, varbūt tad iespējams, ka šī atklāšana ir jāveido radošai cilvēku komandai. Ar visiem, kurš piedalās patriarka rudenī, un katram ir sava mazā sadaļa, ko viņi taisa, ko viņi dara. Un domāt, kā iesaistīt mūsu. Tā kā skatītāji varētu būt koris, un kas ir atnākuši atklāšana, viņi izpildi kaut kādu kori funkciju. Jā. Un skaisti. Bet izvēlies. Laikmitīgā deja, teātris vai kino? Un kāpēc? Visas nozeres, kurās es gribētu stāties maģistratūrā. Es tieši uzdevu šo jautājumu, kāpēc viss nevar būt kopā. Man liekas, tas viss var būt kopā. Ka visas prasmes ir jāmāca. Jā. Cilvēka smadzenēm ir liels potenciāls, lai to sadalītu mazākās kategorijās.